Re, viss ēters ir te! Visā Latvijas teritorijā turpinās ražas novākšanas un labības kulšanas darbi, un tas ir laiks, kad uz autoceļiem ir vērojams lielāks lauksaimniecības lielgabarīta tehnikas skaits. Līdz ar to ir jāievēro attiecīgi drošības pasākumi. Statistika ir skaudra. Pēdējo divu nedēļu laikā ceļu satiksmes negadījumos, kuros iesaistīta lauksaimniecības tehnika, dzīvību zaudējuši 3 cilvēki, un šorīt esam sazinājušies ar Satiksmes ministrijas autoceļu infrastruktūras departamenta direktoru Tālivaldi Vectirānu. Labrīt! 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 Jā, nu skaidrs, ka arī ražas novākšanas laikā automobiļu vadītājiem ir jābūt īpaši vērīgiem, tāpat kā jebkurā situācijā ikdienā uz autoceļiem. Un tomēr 3 bojāgājušie pēdējo divu nedēļu laikā, kāds būtu jūsu skaidrojums, kādēļ ir šāda situācija un kādēļ tā statistika ir tieši tāda? Nu, tas tieši tas pats, kas viss citus gadus šajā siltajā laikā, jo īpaši šajā augustā, kad laiks ir ārkārtīgi silts un ļaudis dodās gan uz izklaides vietām, gan no izklaides vietām, un līdz ar to ir diezgan neuzmanīgi, jo ir taču atpūtā, un tas pats, kā arī joprojām, ko iepriekš minējām, mazliet var pārsniegt ātrumu 10 km/h, Visticamāk, izrādās riskanti un citos gadījumos ir arī ļoti bēdīgs iznākums. Jo arī šī lauksaimniecības tehnika parādās vietās, kur varbūt cilvēki ierastajos maršrutos agrāk tā nebija. Nu, piemēram, šāds kravas automobils gaida kaut kur savu graudu kravu tādā vietā, kur parasti nestāv neviens. Vai traktors brauc daudz vairāk ar šādu graudu kravu pa vietām, kurām iepriekš nu tā kā nebija manīts. Un tas raisa cilvēkos nu tādu nesapratni un nav sagatavot šai situācijai, un tāpēc viss kopā mazliet ātrāk brauc nekā drīkstētu. Mazliet neuzmanīgāks un iznākums var būt ļoti bēdīgs. Ja jūs jau pieminējāt šos 10 km/h, zināms arī, ka šobrīd tiek rosināts piemērot naudas sodu par ātrumu pārkāpšanu līdz šiem 10 km. Ja līdz šim tas pāršrā bija brīdinājums, tad tagad tie būs 10 €. Redzot to drūmo statistiku, vai šis sods nevarētu būt vēl lielāks? Jo es domāju, ka daļai autovadītāji liekas, nu 10 €, tas nav daudz. Nu, tā bija tā kādreizējā pirms vairākiem gadiem tā vienošanās, ka palielinot būtiski visiem pārkāpumiem, šiem ātrumu pārkāpumiem, jā, šim te pirmajam atstāja tādu kā brīdinājumu, bet nu, mēs redzam, tas nenostrādā un vispār ir vajadzīgs tas, ka cilvēkiem ir šī skolas nauda arī par mazā ātrumu pārsniegšanu. Jo vasaras īpatnība un karstā laika ir īpatnība tā, ka, piemēram, uz galvenajiem autoceļiem statistika rāda, ka būtiski mainās šo 90 pārsniegušo un nepārsniegušo attiecību. Ja ziemas mēnešos tas ir vairāk kā puse brauc pareizi, tas ir 90 km/h, tad vasaras mēnešos tie jau ir pat 60 un 70%, kas brauc ātrāk nekā 90. Bet kad vispār par šiem te 10 km, kad šis ierosinājums pie likumdevēja varētu jau nonākt? Kad tas reāli varētu sākt darboties? Nu, tas šobrīd ir tas process, kad institūcijās vajadzētu gan ar Tieslietu ministrijas ekspertiem izdiskutēt par šādu administratīvās sankcijas, jeb tieša naudas soda, papildus ieviešanu, un pēc tam jau tas tiks nodots arī likumdevēja diskusijā. Satiksmes ministrijai nav šobrīd informācija, kad šādas diskusijas varētu sākties, tomēr precīzāk? Nē, tas šobrīd no šī te procesa atkarīgs. Vispirms jāizdiskutē ir ar tiesību sistēmas uzraugiem. Nu, ko skaidrs, jā. Bet, piemēram, viens no variantiem, lai situāciju uzlabotu, ir arī vidējā ātruma fotoradari. Kad tie mūsu valstī plašāk apmērā sāks darboties? Nu, šobrīd šis process, iepirkuma process, viss administratīvais process norit, un pēc labākajām prognozēm tas varētu notikt šā gada nogalē. Un cik tad Latvijā varētu būt šādu vidējā ātruma fotoradari? Nu, šādas 11 vietas, vairāk kā 10 noteikti līdz nākošā gada vasarai varētu visā Latvijā izvietoties.
Labi, sakām paldies jums par šī rīta sarunu un, protams, skatītājiem arī vēlreiz varam atgādināt, jā, šī situācijas ieskicēšana, ka mēs bieži vien pa saviem ierastajiem maršrutiem braucam tā, it kā zināt no, tos no galvas, nu patiesībā nekad nevar zināt, kas uz ceļa notiek un kā atgādināja pirms laika arī sociālās kampaņas, tad visai uzmanībai jābūt tiešām uz ceļu tajā brīdī, kad atrodamies pie stūras. Jā, sakām paldies par sarunu satiksmes ministrijas autoceļu infrastruktūras departamenta direktoram Tālvaldim Vecrāram, bet paldies.